Dragrejs festivālā Ventspilī savu automobiļu jaudu demonstrē vairāk nekā 80 braucēju no Latvijas, Lietuvas, Igaunijas, Somijas un Zviedrijas. Pēc šo reto iespēju vērot sacensības un atbalstīt sportistus izmantoja aptuveni 4000 līdzjutēju. Mums ir ļoti daudz cilvēku no Lietuvas atbraukuši, no Igaunijas. Mums ir poļi, pēdējo, ko es redzēju, mums ir Austrijas līdzjutēji, kas ir sabraukuši atkal skatīties. Īstenībā šis festivāls jau veidojās kā Eiropas līmeņa starptautisks pasākums. Drag Race ir ātruma sacensības taisnā trasē. Dalībnieki tika sadalīti 7 klasēs atkarībā no automašīnas jaudas. Un, lai gan parasti uz starta stājās 2 mašīnas, jaunākais dalībnieks Daniels Bičkovs startē 1. Viņam ir tikai 13 gadi, un junior kategorijā viņš ir vienīgais Latvijā. Aizraušanos ar ātrumu un tieksmi uz adrenalīnu viņš mantoja no tēva, kurš arī ir sacīkšu braucājs. Kad braucu pirmo reizi, godīgi sakot, bija baila braukt ar tādu ātrumu. Arī ar tādu mašīnu braucu pirmo reizi. Toreiz es sasniedzu līdz 125 km stundā. Tagad varbūt arī ir baila, bet ne tā, kā bija pagājušajā gadā. Sanāk arvien labāk un labāk. Esmu motivēts uzlabot reakciju, lai varētu braukt ātrāk, lai iespaidi būtu lielāki. Ļoti žēl, ka mums Latvijā pagaidām tas ir nepārāk attīstīts. Ceru, ka tagad bērni nāk, skatās un būs ieinteresēti. Pagaidām vēl braucam uz Igauniju. Tur ierodas bērni no Igaunijas, Somijas un kaut kāda konkurence ir. Kā stāstīja pieredzējušie piloti, sacīkstēs piedzīvotās neaprakstamās sajūtas viņiem ir jau kļūšas, tik neaiztējamas, kā gaiss. Tas jau ir dzīvesveids, atzina vairākārtējs Latvijas un Igaunijas čempions Maksims Smilčs. Igaunijā viņam ir oficiāls leģendas status, jo vairāk kā 11 gadus tic sabalvots par augstiem rezultātiem. 17 gadiem viss sākās pavisam vienkārši. Kad sākām braukt, varētu teikt ielas sacensībās, kas daudz maz bija organizētas. Man, es domāju, tāpat kā te visiem, pāris reizes pamēģināju un ievilkos tajā pilnībā, un pēc tam iziet nav iespējams. Īpaši, ja sāc gatavot mašīnu, sāc gūt kaut kādas panākumas, pēc tam apstāties vairs nav iespējams. No visiem dalībniekiem sacensībās piedalījās arī viena sieviete – sportiste no Lietuvas Gerda Gerasimaite. Profesionāļu kategorijā viņa uzstājās 2. sezonu, un šoreiz fortūna nebija viņas pusē. 2. sacensību dienā pievila tehnika, radās problēmas ar ātrumkārbu, un viņa nevarēja turpināt cīņu par godalgām. Pēc katra brauciena mums izdod tādu kā čeku, kur ir tavs laiks un citi dati. Nu, pagaidām mans rezultāts ir nepārāk labs. Lietuvā es jau braucu 11 sekundēs, bet šeit sanāk 12 pēc 12,5 sekundēs. Festivālā viscīvākā cīņa bija Outlaw klase, kas ir jaudīgākā klase ieskaitē. Tajā piedalās automašīnas ar jaudu virs 1200 zirgspēkiem. Tikai 3 sekundes simtdaļas Latvijas sportists Jevgenijs Bičkovs zaudēja somu braucējam Jari Vesterbaham. Jāpiebilst, ka festivāla laikā notika ne tikai dragrejs sacensības, bet arī ekskluzīvu automašīnu un akustisko sistēmu izstāde. Anna Gegere, Vadims Petrušens, Kurzemes televīzija.